Esiet sveicināti Latvijas radio, skan raidījums laikmet kruspunktā pie mikrofona Arnis Krauze, producenta Ilze Aginta. Bērns ir vislabākais katalizators par to, vai kinofilma ir izdevusies vai ne, pateicoties patiesumam, ar kuru bērns raugās pasaulē. Tāreiz ir teicis kino un teātra režisors Vairs Brasla. Viņa filmās īpaši patiesumu rada tieši mazo varoņu iesaiste, un viņš ir radījis arī mūsu izcilākās bērnu filmas Emīli Nedarbi, Ziemassvārki Ampadrats, Ūdensbumba Restnajam Runcim, Vectēvs, kurš bīstamāks par datoru. Un Var Braslas režisora acis ir fiksējusi manu emocionālāko latviešu kinofilmu Ezera sonāti. To esmu noskatījies neskaitāmas reizes, un no maziem gadiem tā man palīdzēja iepazīt Regīnas Ezeras izcilo prozu, Imanta Kalniņa īpašo mūziku, mūsu aktierus un jo īpašu Astrīdu Kairišu. Ezera sonāti ir mans latviešu kino etalons. Es jau sen vēlējos klātienē satikt cilvēku, kurš ar savu kino valodu ir veidojis manu labāko priekšstatu par latviešu kino, kurš mani bērnībā ir smīdinājis ar Emīlu jokiem un kurš man vienmēr ir licies ļoti līdzīgs Raimondam Paulam. Ar iespaidu par savu stingro raksturu, ar vizuālo līdzību un pat balss tembru tādu pašu, kā maestroja. Saku, labdien režisoram Varim Braslam, sveicināti. Labdien. Par to Raimondu Pauli ir tā, ka šoruden sagaidot aktieru Uldu Dumpja apaļo jubilēju šeit pat studijā mums bija mazs ieraksts un bija Uldis un Ģirts Jakoļevs un arī maestro un kaut kā pirms tā ieraksta katrs runāja, kam viņš ir līdzīgs. Un tad maestro teica, jūs ziniet, nu man te dažreiz saku, man var tā liekas, ka es tam Braslam tāds līdzīgs esmu. Jums kāds ir šāda līdzība, norādījis ar maestro. Kaut jā, kas tur ir jums. Jā, tikai es labāk klavieru spēlēju. Redziet, humors arī jums līdzīgs. Nē, te tāds, ja drīkst vien mazu epizodu izdzīves. Cēsīs bija kaut kāda pilsētas svētka vasarā un atklātā es strādu, un tur Paukšello arī kaut ko daru skatos. Un Raimonds ir pie klavieriem. Un tāda Gaļina spēlē galveno lomu vienā manā filmā, tad no Maskavas. Un viņi bija kaut kā nokļuvis Cēsīs, kaut kā nejauši, ja? Un ir kaut kāda maz pauzīte, un viņi gāja izklāt pie Paulu un Zdrastu Jūāris, un dabīga pauze bija mazliet apjūtas, tā kā kaut kas tur ir tāds mistisks, bet tas tā varētu būt. Nu, lūk, tuvojas svētku laiks un svētku dienas, un tajās ieras televīzijā tiek rādīts arī jūsu filmas, tagad jau daži arī restaurēt ar kādām krāsu korekcijām un citiem uzdienu uzlabojumiem, bet tas, kas tajās paliek nemainīgs, tas ir šis patiesums filmās, vai arī jūs mēdzat savas filmas televīzijā reiz no reizes atkal no jauna pārskatīt? Parētam noteikti, jā. Parētam noteikti. Bet, nu, kuras ir tās, ar kurām jūs to satikšanos, atkal satikšanos, jo īpaši gaidat? Es speciāli negaidu godvārds, jo ir tiešām, nu, tagad ir tas vairāk tie nosaukumi, kas tiek ļoti bieži, nu, sevišķi Jampadrats. Un Emīls. Kalis? Un Emīls arī. Un Emīls, jā, tie ir tā, kad jau tiešām uz Jāņiem un Ziemassvētkiem 4-5 reizes pa dažādiem kanāliem. Nē, tā, nē. Bet parētam tā, jā, iemēt acis kāds ir. Galvenais jau, kā, piemēram, ir ļoti nodrillēji, kad bija celefāna bandas, ja, un tā kvalitāte, ka ar vienu sliktāku paliek, un ko es no vecām rādīju, tas ir vaiprāts, kā krāsas ir izgaisušas un tā. Un tas ir, manuprāt, ir, nu, noziegums ir ļoti skaļi teikts, bet vajadzētu ļoti atjaunot tās filmas, jo tā ir taču vislabākā vēsture. Jo to dokumentālisti teikuši, ka tāds laikmet dokumentus vislabāk parādās aktieru filmās. To dokumentālisti man teica. Nevis dokumentālajās.
Nē, dokumentālis pats par sevi, bet tieši, kad tas tā laikmeta faktūra, ritms, atmosfēra, kad spēcīgāk nāk laukā tieši aktīvi. Nu, ir runa par labām filmām. Jā. Vari, kā jums šodien klājas? Par ko jums ir prieks? Par ko ir raizes mūsu šodienā? Nu, par raizēm nerunāsim, jo 84 gadi sagādā dažas pārsteigumas. Bet man paties prieks ir, ka, nu, piemēram, Valmierā, jā, es pagrūt man tad to nabas saiti bija pārliest ar teātri. Un tagad es te biju jubileju teātri, simtgadu Valmieras teātri, un mēs aizbraucām un arī vienu otru izrādi jauno es esmu redzējis un priecājos par to, ka Valmieras, neskatoties, ka nav savas mājas pagaidām, bet teātris dzīvo, ir ienākts jaunas kursiekšā, ir dzīvības smarža tajā visā. Nav tas vai, ir pa labi tā un pa kreiz tā. Tas man tiešām rada kaut kādu mierinājumu. Varbūt ļoti egoistiski, jo es tur teātrīs tos savus spēciņus arī ielicis iekšā. Tas sagādā prieku. Kā process notiek un jaunie ir lielākā daļa ļoti sakarīgi cilvēki. Un šobrīd ir vairākas Valmieras teātra izrādes, kuras ir ļoti novērtētas gan no kritikas, gan arī no skatītājiem, un arī nesen Spēlmaiņa naktī Valmieras teātris galīgi nevarēja žāloties par atzinības trūkumu. Tas jā, tiesa. Un es domāju, ka daudzējā ziņā pelnīti, daudzējā ziņā varbūt tā, ka tie apstākļi tiešām daudz sarežģītāk nekā vienā otrā Rīgas teātri, bet tā... Man ticība kaut kā, nevis atgriežās, tas būtu pa skaļu teikts, bet es gribu ticēt, ka tu būs viss kārtībā. Par teātri jūs jau minējāt, šodienas kino, vai arī tam sakojat, kas ir tāds pēdējais, ko esat redzējis, novērtējis? Praktiski cenšos visam izsakot, cenšos. Nav labais tonis runāt par kolēģiem īpaši ar kaut kādu mīnus zīmi un tā. Man šķiet, ka kaut kas Dāņu valstī nav kārtībā pa tādu līniju, ka tagad viss, ko uzfilmē, saucās filma. Un pusi no cilvēkiem ir operātori, pusi ir režisori un pusi ir aktieri un tā. Tāda privāta iniciatīva, kad es filmēju jūs mani, un mēs abi to nosaucam par, nezinu ko, divi šūpolēs. Tā ir viena lieta. To var rādīt mājās, kādās. Bet uz ekrāna ir tik daudz nāk, manuprāt, garīgais brāķis. Tas ir sāpīgi. Bet ir arī daudz brīnišķīgas lietas, kas ir uz ekrāna, arī aktieķinīti. Mazāk kā tādi nepatīkamie brīži. Nu, mēs pirms ieraksta runājām ar par dažām latviešu filmām. Jūs minējāt, ka dvēseļa putens ir tā, kas jūs emocionāli ir uzrunājusi. Šai sakarā nav labais tūnis par kolēģiem runāt vairāk publiski, ja, bet, un to es negribu darīt, no nekādas tiesības. Bet viens, ko to es citēju kā bībeli, kad bija Krodaram 90 gadu jubilēja, un viņš no Nacionālā teātra skatuves teica, pēdējā frāzēm viņš teica, mīļie draugi, neaizmirsīsim, ka mēs esam latviešu teātris. Tas daudz lielā mērā attiecas uz skatuvi un tikpat lielā mērā pret ekrānu. Tas nenozīmē, ka vajag spēlēt, ja filmēt tikai Laumanu, Jaunu Sudrabiņu vai tā. Tas to nenozīmē, bet tas
jo es nevaru atbildēt sev uz jautājumu, kādēļ simtiem un simtiem cilvēku. Es saprotu naudu, bet simtiem cilvēku pacelt cepurus un aizbrauc. Es to nevaru atbildēt jautājumu. Es to nesaprotu. Un, man liekas, viss spēks vajadzētu salikt iekšā, lai mēs nebūtu tik mazi. Vari, cik aktīvi jūs sakojat politikai, arī visiem lielajiem pasaules satricinājumiem, kā jūs tos izjūtat šobrīd? Brīžam kā tāda fantasmagorija, kad neticami, ka tā tas var notikt. Neticami, ka var... No otras puses... Protams, ka tas ir... Tas man liekas, ka viss skar. Viss skar apzināti, neapzināti. Ja tomēr kaut kur bumbo un tas ir tepat... Un galvenais, ka mēs, nu, es domāju, šī nekad man Latvijas cilvēki, zin, kas ir sarkanais mēris, uz savas ādas izbaudījuši. Un tagad es domāju, uz to Amerikā tur to senāti, kas sēž tie labi koptie kungi un nesaprot, kas draud, ja pasauli pārņem, Putins. Ja, nu, tas... Bet, nu, cilvēks atmiņa ir ļoti, ļoti īs. Jo es domāju, ka pēc otrā pasaules kara bija tādas pašas pārdomas, un kad, nu, nekādu, un mēs visi saprotam, un atkal kāds sāk celt savu asiņai no pirkstu un tā. Un tas nomāca, ne jau tā, ka no rīta celtos dzert kafiju un domāt par to, kas notiek Ukrainā, bet tas nomāca kaut kur aizkadrā, tas nomāca kaut kur fonā viņš ir. Un var jau censties nelaist to klāt un nelaist to iekšā, bet tas, laikam, ir neiespējami, ja ir cilvēks ar normāliem nerviem un normālu jušanu un domāšanu. Jūs jau arī esat karalaika bērns, esat dzimis gadā, kad PSRS un Vācija sāka dalīt Poliju. Piedodiet, es esmu mierlaika bērns, es 39. Gadā dzimis, tad bija, Latvijā bija miers. Latvijā, jā, bet Polijā apkār, jau nu, sākās. Kā tad? Jā, es esmu, jā. Tā kā, es domāju, ka manam gadu gājumam un maniem tādiem gados tuvākiem cilvēkiem ir pietiekami bijuši pārbaudījumi. Jums ir kādas arī bērnības kara atmiņas, vai tās kara šausmas jūs ģimenei pagāja garām? Nu, viņš nevarēja paiet garām kaut vai tādēļ, kad tētis bija palika pie Krieva pusē, kad pirms kara sākuma viņš bija tur tāds tētis tādēļ Latvijas radio un tad, kad 40. Gadā ienāca Krievi, un kaut kādā sakarā viņi sūtīja komandējumā uz Minsku, kas bija. Un teica, man koferīts vēl ir mājās, viņiem tad koferīti brauc uz Minsku. Tas bija 41. Gada jūnija sākums, un mammītis teica, tēti, paklausies rādio, kas kā pasauli vārās nebrauc. Viņš, nu, kas tad? Izkāpjot Minskas ilcienu stacijā, kā nolika koferīt uz zemes, uz peronu, tā krita pirmās vārdas bumbas, un tēti nogriez nost. Nebija vairs iespējams atgriezties Latvijā. Un viņš atgriezās tikai pēc tad, kad Krievi ienāca Rīgā. Tā kā tur man ir tāds, kā jau bērnam ir... Sižetiski nesaistītas, bet tāds pilktas ainiņas ir noteikti. Sižetiski nesaistītas, gan to, kā bija, kad viens otrs vācietis, teiksim, tika sastapts parkā, vai arī mūsu dzīvoklī tur vien laika dzīvojams virsnieks. Un kā uzvedās, teiksim, sarkanie, kad nāca iekšā, tad es biju laukos, ko var aizsūtīts, un... Pirmie tie sodu bataljoni, kas bija tie briesmīgākie slepkos.
Tā kā ir, bet tas bija tā apaudzis, man liet, tāda sūnu, bet tagad tas tik nu, pilnīgi neticam, ka tie ir dokumentāli kadri, ko tu skaties, neticami. Tajos sižetos no Ukrainas jā, šobrīd. Jā, tagad kas ir. Var jūs pieminējāt savu tēti, Žani Braslu, bet līdz 39. Gadam zinām, kā Žani Bredovski, par šo uzvārdu maiņu mēs jau runāsim, bet par jūsu tēvu saistību ar Latvijas radio, ar Latvijas radiofonu, es palūkojos 20. Gadu beigas, 30. Gadu radioprogrammas, toreiz tā saucās Halo Latvija, jā. Un gandrīz katrā ir minēts jūsu tēta vārds, tie tikai piemēram es atvēru 1936. Gada Halo Latvija, un radioprogrammā lasam, ka pulksten 21.15. Latvijas radiofonā skanēs Raidluga pēc Viļa Leseņa novelas Vecais blēdis. Darbojošās personas, vecais gāršnieks Žanis Bredovskis, un tālāk ir vēl citu aktieru uzskaitījums, viņš, es redzu, ir bijis arī režisors, bet ļoti daudz šajos dzīvajos lasījumos, toreiz jau tāds ieraksts iespējas nebija, ir šeit pie Latvijas radio mikrofona lasījis Raidluks, tolaik, kad radio nebija šeit domlaukumā, bet tur, kur ir radio iela tagad, bet jums ir mājās kāda šī radioprogramma vēl ar tā vārdu saglabājusies, ieraksti jau diez vai laikam? Man ir tāda maza paciņa mantojumā no mammas māsas vīra Liepainieka, tāda Halo Latvijā. Un jā, tētis, tur uzvārds, viņš ļoti daudz arī kā resursu strādāja ar bērniem, viņam bija tāds ansamblīts par fotografiju, un viņš kopā ar bērniem bija tāda mikrofona. Jā. Ieraksts gan laikam nav saglabājušies, es man šeit rādījos. Man bija viena plate, tāda bez jebkāda uzraksta, nu vecā skaņplas, 78 apgriezienu jau tādi, kur bija ierakstīts tāds, es nezinu, tur nav nekāda uzvārda, nekās minēts, tāda svētkus rotaļa spēle, kur ir dziesmas, dzējas un tā, kur man ir arī mana tēva balss, viņš iedzied, kaut viņam bija ļoti patīkama balss tāda, iedzied tādu mazu fragmentiņu. To plati man mamīte bija, nu kā savu bērnu visu kādu laiku saglabājusi, un es viņu arī biju saglabājis, un tad es uztaisīju kaut kur kopiju, varsot man patreiz, viņi ir mistiski tā plati pazudusi. Bet tas bija tas vienīgais, kas man ir reāli, kur bija gabaliņš ar tēva balss. Nu, no šodienas sarunas jums paliks vēl kādas tādas piemiņas lietas no jūsu tēvu un jūsu mammas. Es arhīvā atradu jūsu tēta umaņlaika pasi ar viņa bildi un pirkstu nospiedumiem, lūdzu, vari. Tas ir jūs tēvs, Žanis? Nu, kā tad? Un šeit vari būs arī jūsu dzimšanas fakts piefiksēts, jūsu dzimšanas apliecība. Dzimis 39. Gada 25. Aprīlī Rīgā, un te ir Varis Bredovskis. Jūs esat dzimis kā Varis Bredovskis. Jā, mamī teica, tas bija bez 10 minūtēm, 10. No rīta. Te būs arī jūsu mammas dzimšanas kristība ieraksts 1908. Gadā Liepājā Annas baznīcā. Jūsu mamma ir dzimusi kā Valī Olga Vilhelmīna Švāgere. Un viņas vecāki ir Anšs un Ženija, un Ženijas, jūs vecās mātes, meitas uzvārds ir Zorge. Viņa nāk no ēdolas puses. Nu, lūk, tā, jā, aiku skaisti. Jā, to man atceros mamītes stāstu, ka viņa, kad mazs kuķis bijis, tā teikt, nav īsti tagad, tad dziedājis, kad prasa, kā tevi sauc, bērniņa. Valli Olga Vilhelmīne Fāgel, viss būtu nodziedājis to švāģeri. Jā. Jā. Un tev arī ir tas interesants dokuments no Latvijas Nacionālā arhīva. Uz divām lapām parakstījis iekšlietu ministra vietnieks, un tas ir 40. Gada 30. Marts, tā kā burtiski pāris mēneši pirms Latvijas okupācijas, un tas ir dokuments par to, ka jūsu tēvs un mamma ir iesnieguši iesniegumu par uzvārda maiņu no Bredovskis Bradovskis, viņa lūdz mainīt uzvārdu uz Brasla.
Un vecāki lūdz mainīt uzvārdu arī savam dēlam Varim. Un ministra vietnieks dod piekrišanu, un uzvārds tiek mainīts. Kāds jums ir tas dzimtas stāsts, kādēļ jūsu vecāki lēma par uzvārdu maiņu? Jo es redzu, ka jau 38. Gadā dokumentus par uzvārdu maiņu ir iesniedzis arī jūsu tēva tēvs, jūsu vectēvs Kārlis Bredovskis. Jā. Paldies. Es zinātniski nepamatošu to visu, cik man stāstīja tētis, kā 40. Gadā, kad Ulmanis, kad visā valstī bija tāds, viss vajag latviskot, īpaši tiem, kas bija strādāja kaut kur starp, tā kā rādio, kas tomēr skan pāri robežai. Un tas bija viens faktors, un otrs faktors, ka manam tēvam ar savu tēvu, ja manu veco tēvu, tas ir veco Bredovski, kaut kāds konflikts par kaut kādu lietu, nopietnis tāds konflikts. Un tētis ir nolēmis tad mainīt vienojoties mums ar mammu, mainīt šo uzvaru no Bredovski uz Braslu. Es tikai tik daudz, un diemžēl es tēti nepaspēja izjautāt. Nevis nepaspēja, tā ir vecumā, kad viņš aizgāja. Tad, teiksim, tas vēl nebija tā tik saistoši. Kad jūs tēvs aizgāja, jums jau vienu pusaudžu gadu vēl tikai 14 gadu. 14 gadu vecumā, jā. Bet es palūkojos, cik no es arhīvos redzu jūsu šo senču Bredovsku. Liktens faktiski arī ir tāds Latvijas liktens un stāsts, un arī viss sāpīgie pagriezieni, kas mums vēsturē ir piedzīvoti. Jūs jau minējāt, piemēram, jūsu tēvs nonāca sarkanajā armijā, bet es skatos, ka virkni jūsu tēva radinieku Bredovsku ir nokļuvuši arī Sibīrijā. Viņi nāk no Vaiņodes, no Bātas puses, šī dzimta. Paldies par pētījumiem. Es, diemžēl, esmu taisiņā slikts. Bredovskis vai Brasli, es neesmu tā pētījis, bet ļoti daudz radnieki ir, jo vecā tēva mājas lētižnieki, tāda bagāta, skaista māja kalna augšā, tagad ir tikai pamats, un kad es biju tur sen atpakaļ, tad es pamati ir viens koka katlvāks nolikts. Tas ir Vaiņodes pusē Bātas. Jā, un tur ir lieti župe un tā, un skaisti viss, un liela tāda saimniecība manam vecstāvam piederējis, un tur jau bijis jau ieprogrammēts, ka Žanītim, manam tētim, tad sieva būs kaut kāda tur kaimiņa Frīda, teiksim, kur arī liela māja, tad salaist kopā, tā domāšana, ja. Bet mans tētis ir puišals gulējis kaut kur rudzu pļavā, kurtinājis savu degunu ar zāles stiebru un skaties debesīs un kaut ko sapņojis. Par mākslu. Par mākslu, jā, un viņš tā kaut kā tā un tad bija, uz tās bāzes arī bija konflikts, protams, jo tētis uz Liepāju studēt konservatorijā, un tā tas viss vecam tēm nav bijis pieņemam, un tētis ar mammu satikās Liepājā, mamma Liepājniec, un satikās vai baznīcas korī, Annas baznīcas korī, vai un vienā operetē viņa Liepājas teātrī, tur, tīri kā statisti, tur, solisti, un tur tad arī saskatījušies, un tad arī kaut skāzes. Mans mammas tētis, vecais tēvs, Anses Švāģers, tas viņš bija smagais urmanis Liepājā, un uzcēl savu mājiņu tur un tā, un daudz bērnu, un tā, bet normāli uzturēja ģimene savus dārziņš bija un tā, un viņam tādas lielas ūsas bija. Mm-hmm. Un arī otram vecam tēm, un tad to es atceros, un tad, kad
kad mamma, kas nu tur paziņojas ir savām tēvam lētišos, kad tāds kāds būs un tā vecēs ir, teic, nu, kad, lai vien precās, bet ne bez viņa. Tad mammas tēvs sarīkojas kārtīgi kāzes vidusjēgalā Liepājā uz trim dienām kā pienākās un tur līgsmojuši un otrā vai trešā dienā pēkšņi zvārguļi skan vidusjēgalas galā pajūgi ar zvaniem, ar puķiem un vecā Bredovska sirds nav izturējusi. Tomēr atbraucis. Atbraucis ar kārtas piedienu un visu. Un noticis, tā teikt, izlīdzinājusies tā plais. Nu, lūk, jūs jau stāstījāt, jūs tētis ir strādājis Latvijas radiofonā, arī Liepājas teātrī. Jūs mamma daudz darba gadus ir aizvadījusi Rīgas kinostudijā. Un nākamais fragments būs no Latvijas radio raidījuma, kurš skanēja radio klasika, mana mūzika, ierakstīts 2004. Gadā, ar jums sarunājis Inta Zēgnere, un stāstot par savu mūziku, un jūs stāstat arī par savu māmu dažas atmiņas, jo kolēģi Inti jums vaicāja, kur rodas kino idejas, un paklausīsimies, kā jūs 2004. Gadā esat atbildējis uz jautājumu, kur rodas kino idejas. Bet ir taču tādas epizodes, no kuras vienkārši nevar piedzimt, man liekas, uz papīra. Jā, jūs ziniet, man mamīte strādāja ilgas gadus kinostudijā par režisora asistentu Valību Rasli, un viņa zināja visus aktieris. Mēs reiz gājām mamīte pa Tērbatu sielu, un pretīm nāk Kārlis Sebrs. Tad pa gabalu vēl viņa, man nav viņš tā lēnākā vienmēr cēlā gaitā. Un viņam garām iet tāda kukažiņa, tāda večiņa, un viņš tā apstājās, un ilgi viņa skata pavada. Un mēs jau tagad esam pienākuši pie Sebra, un mamīte saka, Kārlīt, ko tu tā pēci, kur tu jau un brūti sameklē no kaut kādas tāds dialogs. Un Sebrs teica, nu tās manas universitātes. Tas ir precīzi, jo no kurienes es nāk, vai tas ir kaut kur dzīvē, necētis kaut kur izlasīts, vai kāds ir stāstījis, tas skrājās. Un, teiksim, resurs Tos Nogovs ir teicis, ka cilvēks, kas ejot pa ieli, neredz augstāk pa pirmo stāvu logiem, tas nekad nebūs režisors. Tas man kaut kā tā ļoti iesiedies cenšos skatīties augstāk, lai būtu. Ir jāsūc no visurienes. Vai tas jums izdevās arī bērnībā? Tad jau jūs kaut kādā mērā bijāt savu vecāku asistents. Nu, vismaz tādā pakāpē, ka gājāt noteikti līdz gan tētim uz rādio, gan mammai. Uz rādio ne, tad es vēl biju tikai iecerē. Bet jā, teātri pēc kārēs sedēju un Liepājas teātrī man patiešām bija savs krēsls maliņā zālē, kur nepārdeju patiešām, jo tur es dirnēju. Vienkārši tāda apstākļa mums bija un laikam jau patika, ar kas sēdē. Bet nē, tajā vecumā, kas ir bērnu un tīņu vecums, kam noteikti vienam normālam puikam jāaiziet caur to visu izgāju. Ja mēs varētu atskatīties uz Emīla nedarbiem vēlreiz, tad varētu šķist, ka jūs esat bērnībā daudz palēdnību darījis. Nu, kur jau tas būtu tāds idejas citādi? Nu, es neteikšu, ka daudz, ne, tur neteikšu, ka daudz, bet nu kur nu bet bez smalkas. Tām. Nē, redziet, te ir pats galvenais, manuprāt, kāpēc arī cilvēki copē to Emīlu, jo nevienu lietu viņš nedara. Bez mērķa izdarīt labu. Un tas, ka iznāk pēc tam ziepes, tā ir cita lieta. Es arī es atceros, ka gaidot mamīti, es gribēju viņu iepriecēt, tad šķiet viņš būdams, jā. Gribēju uzmazgāt grīdu. Es, protams, to darīju savuprāt. Es izlēju spainu ūdens uz grīdas un sāku tad lupat slaucīt. Kā rezultātā tāds ūdens aiztecēja līdz pirmam stāvam. Un tur bija liels klapats, bet mamma man pat ar ļaunu skat nepastījās, jo viņa saprata man labo gribu. 2004. Gads, un lūk arī viens stāsts par vara nedarbu, nu kas nu tas par nedarbu, bet arī šāda epizode par labo gribu izmazgāt grīdu un palīdzēt mammai. Par tām kino idejām šeit tika vaicāts, jūs šobrīd kino nefilmējat, bet vai joprojām ikdienā ir kas acu priekšā un jums liekas, nu šeit būtu labs ķinīts sanākt? Tas jau ir tāda psihiska novirze, bet tā tas notiek. Tā tas notiek. Man ļoti žēl viena nerealizēta lieta. Daļai pašu mums tāda neuzņēmības dēļ. Es ļoti gribēju uztaisīt ķini par Ēvaldu Pakulu, par to
kā bolševiku laikaņi, kā viņi sauc par bendi un fašistu. To zem, mežbrāli, kas vairāk tūkstoši puišs no Kurzemes katla ieved mežā un viņi tur cīnījās ilgas gadus, un es nejauši ar viņu saskrējos un iepazinos un tā, un bija ļoti skaisti materiāli, tīri viņš stāstīja visus tos briesmīgos notikumus, viņš stāstīja ar tādu humoru izjūtu, ar tādu vieglumu, ar tādu, ka, nu, tieši tādā žanrā, tādā stilistikā uztaisīt kaut kādas briesmu lietas, jūs jautājat par Ukraini, ja? Protams, tur ir traģēdijas galā un tā, bet to varētu pagriezt arī nevis Mr. Pitkins ienaidnieka aizmugurē, bet, nu, tas tā vandās pa galvu, bet, nu, viss nevar paspēt šajā dzīvē. Var, bet tagad parunāsim par jūsu pašiem pirmajiem radošajiem soļiem, un tur es palūkoju periodiku, cik es manu, 1961. Gads ir tas, kad pirmoreiz presē parādās Vara Braslas vārds, un tā ir publikācija 61. Gada 28. Decembrī laikrakstā Liesma, kurš tika izdots un joprojām ir Valmierā. Un šī raksta autors ir kāds dēķēns, kas ir lauktehnikas rajona nodaļas inženieris, un viņš apraksta savus iespaidus, ko viņš ir redzējis Leona Paegles Valmieras drāmas teātrī, un viņš ir bijis uz Miļunā Lūgas Kaijas pavada iestudējumu, un temas citāts. Pāris labu vārdu jāveltī režijai, Varis Brasa sadarbībā ar Pēteru Lūcu darījuši ļoti daudz, lai sagatavotu noslīpētu izrādi. Mizanscēnas izstrādātas nevainojami, labi gaismas efekti, interesanti veidota siluetu spēle. Nu, lūk, Vari, pati pirmā publikas recenzija par jūsu pašu pirmo darbu ir pozitīva. Jā, nu tas ir jaunekļa smadzenēs, tas ir liels notikums, kad tu pirmo reizi redzi savu vārdu un uzvārdu drukātā veidā. Tas ir liels notikums, bet paldies tā autoram, ļoti labestīgi tā. Nu jā, nu, tad citi kritēji arī, citas prasības, cita visi vide un arī teātra dzīve. Tas tomēr ļoti, ļoti, ļoti sen. Un nākamā publikācija ir Cēsu starā, arī 61. Gada nogale. Raksta nosaukums Tēlojums labs, bet vai pati Luga. Arī ir stāsts par Kaijas pavada, un te arī maz citāts. Šodien vārdam jaunais mūsu ausīs laba skaņa, no jaunā gribam un ceram sagaidīt un saklausīt, ko svarīgu, nozīmīgu un ļoti vajadzīgu mūsu šodienas dzīvei, lai asāk un skaudrāk saskatītu tos šķēršļus, ar kuriem vēl jāsadurs padomu cilvēkam, vai arī lai gaišāk un kvēlāk ieraudzītu visu to skaisto un patiesi vērtīgo, kas ienācis mūsu šodienā. Arī šoreiz teātris uzticējis vēl gluži jaunajam, kā gados tā mākslas pieredzē, tikko Ļeņingradas teātra fakultāte beigušajam Varim Braslam atbildīgo režijas darbu. Kā Varis Brasla veic šo uzdevumu? Teikt apmierinoši būtu par maz, teikt teicami būtu par daudz, tātad labi. Arī šāds vērtējums, un tas jau ir no Cēsu avīzes, Cēsu stars. Ļoti mīļi, paldies. Kā lai saka, režiju jau iemācīties nevar. To var tikai apgūt, dzīvojot un strādājot. Un es biju kursā institūtā, es biju ne pats jaunākais, ne, bet viens no jaunākiem, jo tur bija arī jau rūdīti vīri daudz un tā. Un
bija Valmieras teātrī tajā laikā, Lūcis Pēters bija galvenais, un viņi bija ar mani tēti kopā strādājuši Jelgavas teātrī vairākas gadus, un Lūcis pret mani ļoti, ļoti kā pret tādu mans dēlis izturējās, un tā, protams, kad tas ir ļoti tā no lielās mākslas, kas tur notika man, no manas puses, ja. Bet, nu, pārbaudījums ļoti nopietnis, un jo, es zinu, ka pirmais mēģinājums, kad pie galda līdzīgi, tā kā mēs sēžam tikai vēl garāk, un sēž tie aktieri, un tāds Jānis Ķikulis aktieris, ko es biju redzējis tēta režijā Jelgavas teātrī, kad viņš spēlēja ar Mercis kopā, Skapēna nedarbs, un brīnišķīgs aktieris. Tāds, un viņš bija tur tāds vecais zvejnieks tajā lugā, ko es tur studēju. Ko es viņam varu teikt? Jā, man liekas, tomēr no Ļeņingradas lielpilsētas, no tādiem tur it kā moderniem vējiem, es esmu ieradies vienā mazā pilsētiņā. Bet tie kompleksi jāpārvar, un tāpēc ir tāds viens, ko teātrī viss ļoti labi smējās, kad es tāstīju, ka Ķikuli, viņi sauc par Ķiku Jānim, un kaut ko tur es viņam stāstu. Tagad, nu, pārtrauc mēģinājumu, es stāstu kaut ko par caurvīju darbu, virs uzdevumiem un sarkano, un tad tā. Viņš tā ļoti uzmanīgs. Tad skaļāk režisori. Viss manas teorētiskais uzstādījums, tad skaļāk režisori, ja? Nu tā, tas. Bet jūs pieminējāt Pēteru Lūcu, un viņam ir arī svarīga loma, jo es saprotu, ka beidzot Ļeņingradā institūtu nebūt nebija tā, ka jums Rīgā te visas durvis bija vaļā, un tās darba iespējas bija salīdzinoši pieticīgas, un Pēters Lūcis bija tas, kas jauno režisoru savā paspārnē paņēma. Jūs ļoti smalsjūtīgi un maigi izteicāties. Bolševika laikā bija Latvijā, bija stabils, tik un tik režisori pienākās štata vietas katrā teātrī. Nav lieku vietu. Un tajā laikā kultūras ministrijas teātra daļas vadītājs bija Pastenaks Jāzeps, Lidijas Freimanas nelaisis vīrs. Un ļoti gaišs un pretīm nākošs cilvēks, kas, būdams kultūras ministrijas, viņš nevarēja neko izdarīt. Jo Valmierā ir 6 iestudējumi gadā, katram mēs varam par 2 iestudējumiem un pūt astē. Tas pats Liepājs, tas pats visur. Ar Nikolai Mūrnieku, mans tēts, bija pazīstams Liepājas teātra galvenā režisora Nikolai Mūrnieku. Un Mūrnieks mani aicināja uz Liepāju, bet viņš piedāvāja par izrāžu vadītāju strādāt. Ja. Kas nav gluži režisors? Tas nav gluži režisors, un es jau savā prātā, ja, nu, viņš saka, nu, pēc tam tu jau, tad, un pēc tam noteikti būtu noticis, bet tajā brīdī jau liekas dodiet man atbalstu punktu, es pacēlašu pasauli. Ja. Un kinostudijā nebija iespēja? Vai? Nē, tad par kinostudijas tā neinicējos, bet tad, nu, es uztaisīju 2 izrādes, to diplomu izrādu, un pirms diplomu un diplomu izrādu Valmierā, pat paldies Lūcim. Un pēc tam 3 gadus bija Valmieras teātri štatā, bet kā asistents pie Lūča un tā, un es uztaisīju 2 patstāvīgas izrādes. Un, nu, tāds, zināms, strupceļš bija, un tad caur nejaušību un es pazinu tur kinostudijas direktoru vietnieku vienu un tā, un viņš teica, nu, nāc uz kinostudiju, un tad es sāku ar kā asistents kinostudijā. Varu tūlīt, mēs nokļūsim arī pie kino, bet pabeidzot par teātri, par Valmieras teātri, es vēlos mazu fragmentu atskaņot no Latvijas televīzijas, no Panorāmas arhīva. Sižeta autors būs Andrejs Volmārs, un sižets ir filmēts 96. Gada decembrī, un tas ir brīdis, kad tiek atvērtas Valmieras drāmas teātra jaunās skatītāja zāles durvis un paceļas jaunās skatuves priekškars. Es to vēlos atskaņot, zinot visu to epopeju, kas šodien ir ap Valmieras teātra pārbūvi un iekavētajiem darbiem, bet te tā tad ir svinīgs notikums, tas, ko tagad atkal nojauc un no jauna būvē,
te ir šīs telpas, šīs zāles atvēršana, un tolaik jūs esat Valmieras teātra galvenais režisors. Sižetā mēs dzirdēsim arī Valmieras teātra toreizējo aktrisi Ninu Leimani. 1996. gads. Pirms 10 gadiem Valmieras teātra aktieri atvadījās no savas vecās skatuves un sākās jaunās ēkas celtniecība. Šajā laikposmā mainījusies politiskā iekārta, mainījušās ekonomiskās iespējas, mainījušies kultūras ministri. Sākoties katram jaunam gadam, likās nu beidzot šogad. Šovakar tas brīdis ir klāts. Valmieras teātra lielā zāles durvis ir vaļā un skatuves priekškars atvērties. Žēl, ka šo dienu nevarēja sagaidīt jūs kaimiņš, vai ne, Pēters Lūcis? Es šodien visu dienu domāju par viņu. Un tāpēc varbūt tā drūma ir. Tā ir. Tas ir asars un prieks reizē, jā? Jā, bet nu, skaisti. Teātris ir ļoti skaists. Tāds jau nebija vecais. Te ir skaisti. Teātra ēka projektē laikā, kad kolhoznieki kolektīvos braucienos devās uz Valmieras teātra izrādē. Lekam tāpēc vienmēr sāvē ir 400 cēti. Vai tagad nebūs pārāk daudz? Es domāju, ka patiesībā nav par daudz. Bet jāsaka tā, ka tās ir nākošā gada problēmas, ko mēs darīsim tālāk ar zāli un kā mēs šo zāli piepildīsim. Šā gada mūsu uzdevums bija tik līdz šai zālē. Jauna skatītāja zāle, jauna skatuve, kādi jauni uzdevumi būs? Tagad ir Rīga atjaunotā, trīs izrādes un nevairāk. Janvārī mēs šeit trīs, tās teikt, vecās izrādes spēlēsim šīs skatuves pamazām. Un februārī ceram izlaidīsim pirmo jauno izrādi uz jaunās skatuves, kas būs tapusi šeit uz šīs skatuves. Tā būs Jēkab Janševska, Varkaļpagasts skolotājs manā režijā. Pašlaik uz jaunās skatuves rit Deglava romāna Rīga dramatizējuma iestudējums. Visu teātra ēku pilnībā paredzēts uzcelt nākamgad, lai tā būtu. Andrejs Valmārs, Panorāma. Lika Andreja Valmāra vārdu, lai tā būtu, nu... Kā ir ar tām būvniecības lietām Valmierā, to mēs tagad labi zinām. Jā. Un arī ar to būvniecību tā māja bija skaista, bet es, ka tomēr padaudz bija. Bet nu no teātra pie kino, pie jūsu kino darbiem, jūs jau sākāt runāt par to, kā jūs nonācāt Rīgas kinostudijā, kādi. Kas bija tas tie pirmie darbi vai darbiņi, ko jums kā jaunajiem uzticēja? Tātad, es pazinu kinostudijas direktoru vietnieku, Kinsler arī, un viņš teica, arī nāc uz studiju, darbs būs. Un, protams, ka tas, man jau diplomā ir rakstīts, Pēterburgas diplomā ir rakstīts teātra un kino režisors, bet kino tur tikpat kā neko tā. Un tā, man paņēma štatā uzreiz, un es kļuvu par štata režisora asistents, un pirmā filma bija Nocturne. Bet tur tajā filmā bija Slavka Garjājevs režisors, bija mans studiju biedrs, viņš tikai bija 4 kursus vecāks, tā kā mēs jau bijām pazīstam un tā, un tad tā ir tāda nopietnas pārbaudes tieši par tādu ražošanas līniju. Ļoti smaga pārbauda tā filma bija. Tad var arī paliekam pie šīs filmas Nocturne, jo es arī raudzījos kinoarhīvā, un Nocturne ir pirmā filma, kur titros uz filmas ir redzams Bara Braslas vārds. Filma ir tapusi 1966. gadā, režisors Rostislavs Gorjājevs, operators Gvido Skulte. Pēc Žaņa Grīvas novelas Nocturne motīviem stāsts ir par pilsoņu karu Spānijā, lomās Gunārs Cilinskis, Pola Raksa, viņa bija poļu aktrise, ja? Un dublē Antra Lietskalniņa, arī Juris Pļaviņš un citi. Lai ir maz fragments, jo es šo filmu mūsu laikos, protams, nebiju redzējis. Palūkosimies pašu filmu sākumu. Thank you.
Tas bija Spānijas republikas visgrūtākās dienas. Fašistu armija jau bija ieņēmusi Barcelonu un tuvojās Francijas robežai. Franko karaspēks, kam palīdzēja Vācija un Itālija, pa pēdām vajāja satriektās republikāņu armijas daļas. Es tiešām esmu katrs tur pa piedzīvojumiem. Pirmo reizi Latvijas vēsturē ir ārzem aktrisi. Tas var būt tā. Paula Rakse, ja? Paula Rakse, jā. Un pēc tam bija sācināta uzmanība. Žanas Grīva jau bija atzīts ideoloģiskā rakstnieks, bet tas materiāls viņam, tas vēsturiskais materiāls viņam bija gana, bet, man liekas, to māksliniecisko pusstīru literatūru tur daudz, kas varēja būt labāk. Nu, tā. Bet tā bija pamatīga skola. Un pēc tam man tūlīt, tad, jā. Par to, ka sako pēc tam, varbūt labojiet mani, ja es neesmu precīzi, bet cik es skatos arhīvu datos, 1971. Gadā top pirmais jūsu pilnībā pašrežisētais darbs, un tā ir filma Salātiņš. Filma ir ieskaņota, cik es raugos, krievu valodā, un diemžēl arhīvā nav šajos laikos digitalizēta, un es viņu nevarēju šodien jums nospēlēt un arī klausītājiem, skatītājiem, bet es saprotu, ka filma ir veidota pēc Viktora Lagzdeņa stāsta pārbaudījums motīviem. Tas ir stāsts Tas ir stāsts par vidusskolniekiem, kurus pastaigājoties pa Liepājas molu pārsteidz Vētra, lomās Andrijs Krenbergs, Ēriks Kalniņš, Miervalds Ozoliņš, Andris Breže, Kārlis Sebris un citi. Ko jūs par Salātiņu pastāstīt man, kurš neko nezin par filmu un daudz citu droši vien arī? Starp citu, Andrijs Krenbergs, kas tur bija galvenā lomā puišels, kas lēkāja pakmeņā, brīnišķīgais skaņu operators Andrijs, viņš apgalvo, ka ir arhīvā ir filma. Filma ir arhīvā, bet viņa nav digitalizēta, lai viņa varētu mūsu laikos rādīt. Tur bija tā, ka es izgājis cauri vairākas filmas, kā asistents. Nu, gribējies pašam kaut ko darīt. Un es, bet tad jau ar studijas direktoru saruna ir tāda. Direktor, es gribētu filmu taisīt. Vai tu proti? Es saku, nu, es nezinu, es nevaru pārbaudīt. Un tas aburtais loks, jā. Vai tu proti? Un netiec klāt. Tagad jau tāda saruna nebūtu, ja būtu saruna tāda studijas direktora. Es teiktu, es gribu direktoru filmu taisīt. Viņš neprasītu to, vai tu proti. Tev nauda ir? Jā, nu, mauc. Ļoti sarežģīti bija tikt pie patstāvīgas filmas. Un tad bija tāds Maskavas pie Mosfilma, laikams, bija tāds kombinēts seans, kur bija maziem bērniņiem filma, vidēja paudze un jauniešiem, tādi trīs. Bija speciāls nosaukums tam blokam un tā. Un tad es dabūju tikt pie šī pirmā darba, kas bija, viņš saucās Pārbaude, Viktors Lagdeņš autors, un uzrakstījis normālu stāstu par puišeļiem uz Liepājas mola, bet pirmai filmai pārbaudījums ļoti nopietnis, jo pirmkārt grūtākais materiāls, lai strādāt, ir tie pusauģi, puikas un vesels bars. Un otrs, kad Liepāja un mūls, un vētra, un, nu, veseli virkni tādi iesācējiem ļoti liels pārbaudījums. Bet, nu, iepazinos jau labāk ar operatoriem un tā tālāk, un ļoti labi mūziku uzrakstīja Grīnblats, un tā tā. Un tad jau tā, bet, nu, vienalga, tas nebija pierādījums, ka man var uzticēt lielu naudu. Nu, tad bija nākošais, jo es 10 filmas esmu kā otrais operātors, otrais režisors strādājis.
ar daudziem kolēģiem. Un viens no tiem ir Gunārs Cilinskis, un te mēs nokļūstam pie 1976. gada un manas filmas Ezera sonāte. Pirms mēs runājam par Ezera sonātu, arī vari, lai mums skan fonā tāds mazs fragments, ir dokumentēts un arhīvā saglabājušās aktieru proves no Ezera sonātes. Jā. Un pavisam neliels ieskats palūkosim vari. Jā. Un skatoties šos kadrus, es arī maz citātu no Kristīnas Matīs grāmatas Vecās labās latviešu kino klasikas spožākās pērles minēšu un lūk citāts. 76. gada 15. martā apspriežot gatavo filmu, Dzīde Ritenberga saka, gribu apsveikt Cilinski kā režisoru un personību, novēlēt, lai viņa un Braslas tālākais ceļš mākslā ir mērķtiecīgs. Kinostudijas direktors Henriks Lapeškos teica paziņot, ka biedris Cilinskis jau ieskaitīts pie mums štatā. Ritenberga slavē arī Gvido Skulti, kurš Cilinski pie Ozola nofilmējis kā mūsdienu Tarzānu. Direktors Lapeško rezumē, atļaujiet apsveikt grupu un mūs visus filma ir izdevusies, ceru, ka arī Maskavā to pieņems tikpat labi. Un vēl ir arī šāds citāts pēc filmas Gunārs Cilinskis atzīstot, ka kļūda bija sēdēt uz diviem krēsliem zaudēju, abus darbus darīdams varas Brasla arī reizē manīs, ka Cilinskis, piemēram, divskatos ar Kairišu pēkšņi reaģē kā režisors, nevis kā aktieris, tomēr lielos vilcienos tas darbam neesot traucējis. Iekšēji konflikts ar režisoriem, protams, bijuši, bet tikai par lietu. Kā tas ir, ka pie filmas var strādāt divi režisori? Nu, vienā brīdī jau ir vienam jābūt, kurš to galvārdu pasaka. Es nestāstīšu pasakas, es stāstīšu patiesību, ka režija, jā, ir solo numurs, bet šeit šis savienojums, jo Gunārs bija kā aktieris sev pierādījis 100 punkti, bet uzticēt filmu negribēju, nu baidījās vienkārši. Es savukārt biju izgājis, kad 10 filmas, kā otrais režisors, es to kino ķieķi zināju labi. Un tā, ar Gunāru bija, mēs pazīstam, bija tad no noktīnas laikiem, mēs bijām jau tādi labi pazīstam. Cilvēciski mēs patiešām nebija doma par otru nostumšanu malā, bija doma tikai, lai iznāk labs ķinis. Un ja bija kāds konflikts, nu, teiksim, Gunārs saka, vajag, pirms filmēšanas viņš saka, vajag astrīdēt to šķirbu priekšā zobiem aiztaisīt ciet. Es saku, Gunār, tu esi duls, jo tā šķirba tieši tad astrīdes, tā teikt, raksturīgi. Un tādā, un tad arī tā piekāpšanās notika, nevis tā varmācīgi tur kāds ar automātu nāc, bet tad vienojumiem tad daram tā. Un ja vienojamies, tad tā tas paliek, tas ir mūsu lēmums. Tā kā man tas laiks ir ļoti labā atmiņa, skaista atmiņā, un paldies Gunāram un Gvido. Nu, vispār tur bija ļoti laba uzņemšanas grupa, un Gvido Skulte, brīnišķīgs operators un cilvēks, un tā tālāk, un tā tālāk. Man ir interesējis, pēc tam izlasot arī Regīnas Ezeras darbu Aka, vai viņa pati arī kaut kā centās iesaistīties, ietekmēt scenāriju, brauca uz filmēšanu, skatījās, kaut ko regulēja, zinot viņas raksturu? Es esmu to kaut kur stāstījis, bet atsimtot ne jums, un es izmetu izsietību nevajag. Regīna ir normāla sieviete, un normālai sievietei nevar nepatīt Gunārs Cilinskis.
Un tāpēc jau, kad vajadzēja kaut ko no Rīgas dabūt laukā vai kaut kādu piekrišanu, tad pa priekšu gāja Gunārs. Un, piemēram, mēs, mums vajadzēja vienu, izdomājām, ka mums vajag vienu epizodīti jaunu uzrakstīt, kas trūkst. Nu, no mūsu iedokļinītiem. Braucam uz ķegumu pie Regīnas, pie autoras, un viņas mājiņā, un viss, un izstāstam to, ko mēs tur gribam. Un viņai bija tāds teiciens, tā tas varētu būt. Viņa saka, jā, tā tas varētu būt. Un mēs palikām, dzirdam kafiju, viņa uzgāja augšā, dzirdam, klapē. Viņa nonāk pēc pusstundas lejā ar trīs lapām. Tai epizodē. Viņa noliek, saka, tēmas būs īsināšanai. Viņa bija vēl tajā akas materiālā, un viņai nebija sarežģīti salaist savus variņus kopā citā situācijā, un jau tas... Man vēl ir mājās, paldies, jums saglabājusies grāmatu ar autors ierakstu. Šis daudz cietušais romāns, grāmata, daudz cietušais grāmata, fiziskā, ne morālā nozīmē, ir, tur, jo viņi strādājot jau tā grāmata nodilst, ja? Un viņi ļoti labi uzņēma visu, ļoti pieņēma visu. Ļoti labi, tā, un nekur nebija tāda, kad autors, es esmu tas pirmais, tā kā brīnišķīgi. Bet, nu, viņas cilvēciskā smalkjūtība jau jūtam visos, gandrīz visos viņas darbos, tā kā, jā. Jūsu filmas, tas jau ir minēts, ka tām ir raksturīgi arī bērnu varoņu klātbūtne, un arī Ezera sonātē ir šis puika, šī epizode, kur arī šobrīd bieži vien piemin šo vārdu bankrats. Un, Galvenais, tas ir Emīlē. Nu, Emīla pieminējā, tad tā nav nejaušība, dosimies tad pie Emīla. Un Emīla nedarba to 80. gadu vidū, 85. gadā. Šeit Latvijas radio skan raidījums par Rīgas kinostudijas filmām. Raidījuma autori ir Ruta Rikše, un viņi jūs vāri iztaujā, un iztaujā arī par to, kā radusies ideja filmēt Emīla Nedarbs. Paklausīsimies fragmentu no Latvijas radio raidījuma 1985. gads. Man patīk ļoti bērnu grāmatiņas, man ļoti patīk labas bērnu filmas. Laikam tas vecums tuvojas. Brīnišķīgi mums latviešiem ir stabrāk bērnu nulēs daug jaunsudrabiņu un ļoti daudz. Ir laba materiāla noteikti, bet es tā nebija tā, domājis no šī tāda kīno viedokļa par šiem darbiem. Un pievēršanās Zviedru, lieliskai, manuprāt, bērnu autorei Lindgrenai, nāca stipri nejauši, kā tas mēdz būt dzīvē un ķinītī tīpaši. Centrāla televīzija bija interesējusies par Lindgrenu darbiem, un, es domāju, viņa doma gājienas, ka, tiksim, Baltijas republikas ir tuvāk Zviedrijai, piedāvāja Rīgas studijai šo tādu ideju, un Alvis Lapiņš uzrakstīja scenāriju pēc Lindgrenas trim, kas tie garie stāsti par Emīla Nedarbiem. Un iedeva man vienkārši izlasīt, kā kolēģim, kā draugam. Un izlasīju vienreiz, izlasīju otrreiz, un kaut kas ļoti, ļoti iepatikās tajā materiālā. Ļoti tā kaut kas tad sāk dzīvot, kaut kas vienlaicīgi, protams, ar milzīgas tādas bailes no man neparasta materiāla. Bet nu tā, es domāju, kā saka, kas neriskēts nedzīvo jūrmalā. Un prasīju vēlus nebūt ar mieru to materiālu uzticēt man. Viņš bija ar mieru, un arī studijas vadība bija ar mieru, un tā tas aizgāja. Jūs sakāt, ka tas ir tāds jums neierasts materiāls, un ka tas tā nejaušība, sakritība, gadījums, jā, bet man jau tā nešķiet, jo jūs filmās gan novēl man lidojumam nelabvēlīgu laiku, gan Tereona galvā, tur jau arī bērniem ir liela slodze. Varbūt kā Alvis Lapiņš ļoti konkrēti zināja, ko viņš dara, ne? Alvis man deva lasīt to scenāriju bez, es tā domāju, ka bez tāda kaut kāda viltīga otrā plāna. Jo nebūtu es būtu tāds Fellini, kuram vajadzētu briesmīgi piedāvāt savu scenāriju. Nu, bet, teiksim, ja jāatstāja bērnus, tad pie viņas vienas kaimiņienas atstāja un pie otras neatstāja. tas gan. Nu, jums taisnība, jau pat pirmajā, jau Ezera sonātē bija bērniem nemaz svarīga vieta filmā. Bet šeit ir tas moments, ka pats
materiāls ir rakstīts bērniem Lindgrens. Tāpat to ir rakstījis Alvis Lapiņš. Viņš ir domājis tieši precīzai auditorijai, bērniem, bērnu auditorijai. Un tas ir apmēram kaut kur sākot no otrās, trešās klasītes, tādiem no Emīla vienaudžiem un mazliet vecākiem. Un ja bērniem, es domāju, noteikti ir jābūt kādam pozitīvam lādiņam, labai gribai kaut ko bērniem pateikt, tad tas ir jādara tā, lai viņiem būtu interesanti un lai tas nebūtu savs didaktiski. Ko ar Emīla nedarbiem jūs labu gribējāt pateikt? Man liekas, ka mēs no vienas puses pārāk saudzīgi pret bērniem. Pārāk viņus tinam, lutinam. Par to galību jau patreiz tieši ir runa daudz visur, un tas ir ļoti labi. No vienas puses. Un no otras puses mēs laikam jau augot paši un briestot un kļūstot veci, aizmirstam sevi tajā vecumā. Un cik bieži mēs dzirdam, ja kad kaut kur kāds bērns ir skaļāks, kustīgāks vai kā, tad viņš tiek apsaukts vairāk kārt un vai tu nevar stāvēt mierā un tā. Fragments no 1985. gada, jūs stāstat par Emīlu Nedarbu tapšanu. Protams, tur tie stāsti ir daudz, es varbūt izvēlēšos tikai vienu, par ko varbūt ir mazāk kaut kur lasīts grāmatās par filmas mūziku. Cik es atradu vienā informācijas avotā, tas stāsts ir bijis tāds, ka Nikolais Nēlands, kas ir bijis arī radio priekšnieks padomu gados un strādājis arī dažādos orgānos, PSRS, arī Zviedrijā un tā tālāk, viņš esot, es tagad gribu zināt, vai tā ir tiesa, ka viņš esot sameklējis kādu zviedru tautas mūziku, kaut kādus motīvus, tad tie ir nokļuvuši līdz Imantam Kalniņam un kaut kur tur esot tie aizmetņi Emīla Nedarba mūzikai, vai tā tas bija? Tur nav taisnība. Jā, minētais Zviedrijas pārstāvis. Nikolais Nēlands. Jā, Nēlands. Nēlands bija ļoti pretim nākošs cilvēks un tā, bet viņš piedāvāja, ko viņš var dabūt nostīties, jo Zviedri bija uzfilmējuši Emīla Nedarbas vairāk sērijas, 12 laikam, kaut ko paskatīties. Un no tā gan es kratījos vaļā, jo es baidījos vienkārši ļoti to darīt. Bet Nēlands mums palīdzēja vairākās citādās lietās, bet ar mūziku nē. Tas ir, jo tad, kad es ar Imantu runāju par mūziku, tad es, man likās kaut kur, kad ļoti vajadzētu būt tautas mūzikai, tad tā. Un tagad, kad Imants saka, jā, tur sintiņš būs un tā, vai kāds sintiņš, tautas mūzika kaut kā tāda. Un tad, protams, ka Imants atnes to mūzika visi skaidrs, ka būs. Jā. No 11 jūsu filmām atkal var labojiet, tā nav tiesa, 10 es skatos, mūzika rakstījis Imants Kalniņš. Tā tas ir, jā. Tā nevar būt vienkārši sakritība. Kas ir tas, kas jūs savēda kopā un tik cieša sadarbība pie tik daudzām filmām? Tas nav mans termins, tas ir Harija Liepiņa termins. Harijs Liepiņš neteica ģeniāls, viņš teica virstalanta cilvēks. Man ļoti patīk tas un es Imantu uzskatu par virstalanta cilvēku. Un to es arī, ka Tereona Gauva, kad taisīju. Un es vēl zvanīju Imkam, jauna plata bija, Amsterdam, trompets, tāds solo, un viņš paklausās, kad kaut kam tādam vajag būt, ja. Nu, tas, teiksim, tā ir bērnišķība, kam piedāvāt kaut ko. Tā, Imantam ir suņa deguns, viņš materiālu jūt, nezinu ar kādām porām. Un viens darbiņš, kas man neapmierina, mūsu kopdarbs tāds, ja, bet vispārējais ir desmitnieks. Kurš ir tas, kurš neapmierina? Neteikšu. Tas, lai paliek vēsturei, intriga vai noslēgums. Kaut ko vajag tādu. Jūs ar Imantu Kalniņu arī
kontaktējat šodien, sazināties vai zinot arī, kāda ir varbūt daļa sabiedrības šobrīd attieksme pret Imanta Kalniņa uzskatiem, arī dažādiem politiskiem izteikumiem? Vai jūs to nodalāt, Imants Kalniņš un politiku un Imants Kalniņš un mūziku? Absolūti. Tas varbūt tas nav pareizi, bet es man vienalga, nu varbūt, ja Imants iestātos nacistu partijā, ja sāktu slavināt, tas nevar būt, tad ir trakā mājā. Nē, pie tam Imants ir ļoti, ļoti lasošs, klausošamies, domājošs cilvēks, filozofs un tā tālāk. Nevar otrā cilvēkā ielīst. Bet tā sajūta, kad, piemēram, novēli man lidojumam nelabvēlīgi laika, jā, viņš tur tāds, bija tāds neinteresants moments, nu, vizuāli nepateicīgs, tur fabrikā tur tas galds slīdošais, galds, kā saucas, Konvejers. Konvejers, un tur tā galvenā varona strādā, un tā kaut kas te tā kā, un Imants, jā, būs. Es tur tad trompetīt uzrakstīšu, kādu trompetīt, tur vajag kaut ko tādu. Viņš atnes to trompetīti, es uzlieku virsū materiālam, 100 punkti. Tas ir suņa deguns, izcils talants. Man paralēli filmējām, nu, gāja darbi paralēli, piesas taisīja pūtvēju, un es neatceros, kas bija. Un man iznāca, kad es kino studijā bija tas lielā ierakstzāle tāda, kur liela orķestra rakstīja. Tāda liela tā zāle, un tad kabīna, kur ir viss pults un tā, un kur sēž auto un tā. Un es ieslīdēju iekšā, kad rakstīja titru mūziku pūt vējiem. Tur jau ir tirpiņus un skudriņus to klausoties. Viskas izcilni, tas ir tād. Tur es saku, tā ir mūzika, tāda mūzika var radīt cauri kaloši un uz ekrānu. Un viss smiesies vēraudās. Var ir vēl viena filma, kur es šodien gribu pieminēt. Par mīlestību pašreiz nerunāsim. Tā top 80. Gadu beigās, kad arī sākas lielie pārmaiņu laiki. Un tolaik jūs pats sakat, ka pašlaik mākslas kino ir grūti laiki, jo priekšplānā ir publicistika un tas ir arī dokumentālā kino laiks. Lai skan viens fragments no 1988. Gada Latvijas radio raidījums Ikdienības zīme, tā autore Ruta Rikša, un 88. Gadā viņa ar jums šeit radio studijā sarunājas. Mēs esam studijā ar Varu Braslu, un nu pat ekrānos pirmo reizi iznāk viņa jaunākā filma, par mīlestību pašreiz nerunāsim. Jūs esat teicis vairāk kart, ka mākslas kino tagad ir grūti laiki, un ka pašlaik ir publicistikas laiks, un pašlaik ir dokumentālā kino laiks. Kad es apskatījos jūsu filmu par mīlestību pašreiz nerunāsim, man kaut kā gribas apgalvot, ja, ka jūsu filma taisni ir perestroikas filma. Un kādēļ, tādēļ, kas ir skatījušies kino, ja mēs atceramies poļu filmus, ungāru filmus, kur režisori pēta savu dzīves telpu, ja tātad mūsu dzīvi, mūsu iekārtu, tad jūsu filmus arī, filmus šīta pēdējā, ļoti konkrēti paņem mūsu šodienas dzīves modeli, ja, un skatās, kā tad mēs dzīvojam. Un taisni tādā filozofiskā plāksnē visu to paceļ, nevis tikai tāds atsevišķas negācijas vai liriski pārspriedumi. Tagad sāksim varbūt ar pavisam tādu konkrētu lietu kā ar darbu. Jūsu filmā arī ir darbs. Cilvēks strādā tādā ražošanas uzņēmumā Fotons. Kā jūs uzskatāt, cik šis viņa darbs ir morāls, teiksim, cik tas ir viņiem vajadzīgs un cik savukārt tas, ko viņi ražo, jā, ir vajadzīgs cilvēkam? Mēs nekur nevaram aizmukt no un nevajag to darīt no filmas pirma vota. Tas ir Kolberga romāna Automobīli rītpusē, jo šis darbs kaut kur zemumziņā visu laiku pastāvēja strādājot.
kaut arī no šī romāna ir ļoti maz gabaliņš, ja, maz blociņš. Un, ja jūs atcerties, romānā ir viss tā lielā fotona mafijas, viss tā mašinērija, kā viņi tur ražo diezgan daudz brāķi un kā to brāķi realizē un kā no tā cilvēki norakstot to iegūst pamatīgas summas. Tā puse man mazāk interesē. Man interesē šī gadījumā tieši tās šajā mašinērijā tā mazā skrūvīta Brigitte. Kāpēc viņi apzināti ieiet šajā mafijas mašinērijā? Nav mums filmā nav skaidrots, ko Brigitte ir beigusi, kāda viņas profesija, bet var nojaust, ka viņa acīm redzot kaut ekonomisti, kaut kāda speciālā vidējā izglītība vai kā. Jebkurā gadījumā viņa aiziet strādāt uz tādu foto un ar mērķi iegūt vairāk naudas, lai paglābtu savu ģimeni. 1988. Gads. Ruta Rikša jūsu filmu raksturo kā perestroikas filmu. Jūs ar to tā ierāmētu? Ne sekundi man strādājot pie tā darba un izvēloties to Kolbara darbu, nebija doma par perestroiku. Bet tieši to, tas, ka mēs visi, es domāju, lielākā daļa, kas strādāja, visi tajā laikā domāja, to kaut šī sistēma ātrāk sagrūtu. Līdz ar to katra žests, tam ir jābūt uzmanīgam, jo ja būs tas žests pa enerģisku, pa augstu, pa skaidru, būs pa nagiem vai vispār nestrādās. Jā, un atkal otrs galēji, kad uzvēlas ar sarkno karogu, jebkurā tornī. Man vienmēr un pamatā arī uz skatos ir interesējis tieši cilvēka, ja vēlties vīriešu sievietes attiecības, un tad vispārējais, un tā apkārtne, vai tas būtu darbs, vai tas būtu atpūt, vai tas būtu ceļojums, vai kas, nekur jau neaizmuksi tās cilvēka attiecības ir, jebkurā situācijā, arī tagad mūsu attiecības. Tas man interesē, un gribas, lai būtu godprāts, lai valdītu godprāts, lai būtu kaut kāda tāda. Tā kā, bet nu, Ruta Rikša žurnaliste saskatīja tur, un nekas nav pretrunā, un nekas nav aizvainojuši. Jā, perestroika bija, tas ir arī tajā laikā, kad tas Gorbijs nāca ar savu programmu, cerības lika daudz, ļoti daudz lika cerības. Tā, bet Andris jau ar to, Kolbergs, es domāju, jau bija izcils. Viņš gāja cauri un viņa tirāži bija tūkstoši, jo tas ir krimināls, tas ir interesants arī Brežņevam skatīties, ja? Krimināls, bet kas tur apakšā, to Andris saskatīja un prata pasniegt, tāpēc jau arī nepaliekam Brežņevam ir vairāk Kolberga darbu un tā tālāk. Pēc šīs filmas par mīlestību pašreiz nerunāsim, nākamā to pilnīgi, kā teikt, no cita plaukta, un tie ir Mērnieku laiki. Arī mazs fragments, Ruta Rikša daudz jūs ir 80. gados dokumentējusi. Šis būs fragments no raidījuma par filmu Mērnieku laiki 1990. Gads. Paklausīsimies nedaudz. Vai jūs esat bijuši tajās vietās, par kurām brāļa Kaudzītis rakstīja Mērnieku laikos? Kā tur tagad izskatās? Tā ordināla vietā man šķiet, ka vajadzētu padancināt šķīvīt un izsaukt Rēņa vai Matīs gārus un aprunāties, kuras mājas, ko viņi ir precīzi domājuši. Jo tomēr Vecpiebalgas pusē vecāku ļaužu stāsti, kas ir skaisti un brīnišķīgi, un tā noteikti ir klāt ar savu fantāzijas, ar savus izdomus devu. Jā, noteikti. Tādēļ arī es saku, man ir rādīt trīs cietumi, kur it kā ir ķents spundēts iekšā, un katrs no tiem cilvēkiem apgalvojas, ka tieši tev ne citur.
Tad mēs esam bijuši oļiņa gaitiņā, tur viss tā situācija. Ļoti ticam, ka tas tā varētu būt, kad tur ir tie prototipi un tās mājas ir tie oļiņa gaitiņiem. Filmēt tur nevar, tāpēc tas viss ir nobrucis līdz sāpīgumam, jā, sabrucis vienkārši, jo tur nav tā mājās, nu, jau ir iekšā tāds nu, nolaistība, vecums, puvums. Nav tā vitalitāte, kas tajos laikos bija, tad viss tā saimniecība sāk briest, ka tas bija jauns, ka viss pēc svaigiem sveķiem smaržojiem. Tas pats ir prātnieku mājas, mēs esam redzējuši, jā, it kā prātnieku mājas, tur tagad vispār ir kaut kādi traktori izdangāti un mūris atcelt un briesmīgi tas izskatās. Un par Inešu ciemu Uižu, kur ir tur, mēs tā tur tā staigājam ar operātoru Alvi Mengotu un ar mākslinieku Rosenbergu un tā fantazējam, kā tas būtu, ja tur būtu viss tā, kā tas bija, ja, kad būtu parks un nebūtu riepas izmētātas un nebūtu tur kaut kāds piebūvis un tā tālāk. Tad tur būtu ideāli, tur mēs varētu strādāt kā Holivudā, tur, jo turpat ir muiži, turpat ir tas pagrabs galā, turpat ir pagastnams netālu, turpat būtu parks, turpat būtu staļi, turpat būtu viss. Būtu ideāli, bet tas nav iespējams. Jāteic gan, ka Inešos tur to parku pamazām sāk atjaunot, tur kaut ko piemūrē, tur kaut ko patīr, bet darbs tur vēl ir ļoti daudz, jo 50 gadus mēs esam cūkojuši, tad to vienā gadā nevar savākt visu. 1990. Gads var, nu te es ar vienīgi piebilst, ka tā kā mana lauku puse ir piebalgas pusē, tā es varu tagad teikt, ka Inešu centrs un arī šī muiža un parks ir sakārtoti un tur ir prieks staigāt un tagad gan tur varētu ģinīti taisīt. Prieks dzirdēt. Par mērnieku laikiem vēl kas ir piebilstams tāds no tā, ko to laik Man iekšēji, un arī Alvim Lapiņam, scenārija autoram, iekšēji ir, nav īsti skaidrība, kur ir mūsu kļūda, nekļūda, kaut kāda neprecizitāte, un kur atmoda ar visu savu milzīgo spēku vareno sagrozīja tos pamatus, mūsu pamatus. Jo, principā, daudzas lietas, kas ir brāļiem Kauzītēm, un daudzi teksti, kas ir brāļiem Kauzītēm, izskanēja ļoti progresīvi un apstiprinoši par Latviju un tā tā. Jo tas laiks ārpus kinoteātra laiks bija visu laiku satraucoši. Pirmizrāde notika, producents bija Beķeris Vilnis, kas bija Leļa teātra direktors ilgas gadus. Un viņš norganizēja, kad pirmizrāde notika, kad jaunajā Dailes teātrī, lielajā zālē, bija pat speciāli izbrūvēts mērnieku laiku alus. Un bija, viss, kas bija darīts, lai būtu. Un notiek seans un sāk iet ārā no zāles cilvēki masveidā. Un nu, apjukums, kas notiek, izrādās, ka tas bija brīdis, kad sauc kopā visu saimu. Mm. Tur bija, nu, kad... Augstākā padoma, un tas viss notika. Jā, augstākā padoma, jā. Mm. Kad sākās viss tas lielis, kad tiešām tas kino nevarēja izskanēt, tad tas bija... pakārtoti, svarīgāk, kas notika aiz loga. Un tas atstāja lielu, tādā jocīgā laikā trāpījās tā filma. Tur ir filmā ir daudz, kas arī ir labs un aktieni darba un tā tālāk, bet... Pēters Pētersons man ir palicis prātā arī. Nu, runas ir vienkārši, tā teikt, varētu domāt, ka, ja būtu laika sakrist, tad varētu domāt, ka brāļi Kauzītis Pietu Krustu ir rakstījuši kā prototipu Pētersonu. Tas vienkārši trāpījums baigais tāds. Bet nē, nu, manuprāt, Jānis Rēnis, kas mums ir pietuks
atkal aktieriski brīnišķīgs. Nu, Vari, strauji dodamies priekšu, es šodien raidījumā gribu pagūt nospēlēt vēl vienu fragmentu, tā ir jūsu satikšanās ar vienu cilvēku, ar jūsu dzīvē svarīgu satikšanās, es domāju, tikšanās ar Gunāru Janovski 90. Gadu sākumā, un šeit būs dokumentēts ar viens fragments 1994. Gads, tikšanās ar Gunāru Janovski Valmieras teātrī, paklausīsimies. Kā tu domā, teiksim, tev tomēr, zinām, salīdzinājums ir tāds par sieviešu līniju. Es domāju, tā latviešu sievietes, angļu sievietes, vācu sievietes. Kas tev viņās katrā atsvišķi tīk un uz ko tev sliecas prāts un sirds? Man reiz jau tāds jautājums, kādreiz ir ticis uzstādīts. Un es neatceros lāga, kā es toreiz izlocījos, jo ir jau... Grūti runāt par šādu ļoti interesantu problēmu, ja blakām sēž paša laulātā draudze. Es neklausīšu. Nē. Man patīk, piemēram, vilcienā. Ja es iekāpu vilcienu kupejā, es tūlīt, ja viņš ir tukšs, es ceru, ka ienāks kāda daļa dāma. Un ja viņi tur jau sēž, vēl jau labāk. Jo tas visu ceļojumu dara kaut kā interesantāku. Es nemāku pateikt, kāpēc. Vai es gaidu, ka viņi ar mani sāks runāt, ja viņi nokritīs zīmuls, un es to mudīgi pacelšu, jeb kaut kā. Bet sievišķīgais mūsu dzīvi padara skaistāku, pilnīgāku, riskantāku. Ko vēl? Paldies. Vieglāku. Kādu? Vieglāku. Jā. Pēc kāzām. Lūk, šāds dialogs, jūsu dialogs ar Gunāru Janovski dokumentēts 1994. Gads Valmieras teātrī. Jums šis satikšanās iepazīšanās stāsts ar Gunāru Janovski būtu jāizstāst vienā minūtē. Kāds tas būtu? Ieraugu grāmatnicā logā grāmatu mazu sarkanu. Gunārs Janovskis sola uz O ir garumzīme. Es domāju, kaut kāds, tas bija Daugavpilī, un domāju, kaut kāds latgalīšu rakstnieks, ko es nezinu. Gribēju nopirkt, veikals iet pirmdien. Rīgā uzreiz nopirku, paņēmu to un to aprīju to grāmatu. Jo autors, man bija pilnīgi nezināms, jo es netiku pie tiem slepi. Pilnīgi jušana man liekas, ka Gunārs raksta par manām izjūtām, satīdes pret zemi, pret dzimteni, pret visu. Un tā, un tad vienkārši man nāgi niezējas sirds drebē, es gribēju kaut ko realizēt tādā veidā, un tad caur Leonu Krivānu, kas bija pazina Janovski, nodivināja kontakts un satikāmies gan šeit, gan Anglijā. Un Vari, šodienas mūsu saruna es noslēgšu ar vienu citātu, kur es izlasīju Valmieras drāmas teātra interneta mājaslapā. Un tas būs tās par jūsu kundzi Vizmu. Vizma Kalma ir ļoti laba aktrise un režisora Vara Brasla sieva. Šī ilgā un dabiskā savienība nemaz nav tik raksturīga mākslas vidē. Parasti šādos gadījumos režisors sieva ir arī viņa filmu vai izrāžu primadonna, bet ne šajā gadījumā. Grūti pateikt, kāpēc Brasla nekad Vizmai nav devis galvenās lomas, kuras viņa nešaubīgi būtu varējusi nospēlēt. Varbūt tā ir kāda stipri augstu uzstādīta ētiskā latiņa, varbūt nevēlēšanās galīgi sapludināt dzīvi un darbu, tomēr Vizmas aktrises karjerai gājušas secen daudzas lomas, ko viņa būtu pelnījusi. Citādi beigas. Nu, es pārskatot kinoarhīvus un filmu titrus pamanu, ka ir viena filma, kur jūs esat filmējis savu kundzi. Tā ir filma Tereona galva, kur
Vizma Kalme ir medmāsas lomā, tāda maz epizodīta. Bet es pieminu jūs kundze arī tādēļ, ka jūs abi šodien kopā atnācāt šodien šeit uz Doma laukumu, uz radio māju, un paldies jums par to. Kamēr mēs runājam, jūsu kundze met līkumus un apuļus pa Ziemassvērku tirdziņu Doma laukumā, bet viņas plecs, viņas atbalsts jūsu kopā būšana mūža garumā, tas ir arī bijis liels atbalsts jūsu teātra kinodarbam, jūsu radošajam veikumam. Paldies viņai un jums par šo sarunu. Nu jā. Jā. Paldies tieši man. Es mulstu, jo visi tie fragmenti, kad viņam tā nekoķetējot sevis. Nav sajūta, ka tad vai tik ilgu laiku vai ir vērts veltīt vienam cilvēkam. Es runāju pateicu par sievu, nevis par sievu. Paldies jums. Viens mīšu paldies ir daudz vērtīgāks par garu komplimentu virteni. Un liels paldies arī varu jums par jūsu filmām. Es jau minēju īpaši par Ezeru sonātu un, protams, arī Emīlu Nedarbu. Un to es Ziemassvērku dienas un mēs atkal visi skatīsimies Ziemassvērku jampadraci. Vari, liels paldies, kā atsaucāties šodienas sarunai. Paldies.